Labrīt! Labrīt! Jā, tik tiešām ar Ilzi kungu Melgaili, režisori un arī aktrisi Ilzi Ķuzules Krastiņu šorīt varam pārunāt sīkāk jau gan šo te scenāriju, gan šo te stāsta būtību. Sakiet, kādēļ jūs šim stāstam tik tiešām izvēlējāties konkrēto laika periodu un arī konkrēto galveno varoni? Jā, nu vispirmām kārtām man jāsaka, ka es tomēr domāju par to vēsturisko laiku vispirms, un Ita Kozakēviča atnāca pie manis pēc tam jau mazlietiņu vēlāk, kad es meklēju, caur ko man pastāstīt par šiem laikiem. Nu, es šos laikus ļoti labi atceros, man tad bija 14-15 gadi, un kā jau viss Latvijas ģimenes, viss Latvijas cilvēki bijām tajā ļoti iesaistīti emocionāli un arī dažādi praktiski, un vienkārši tad jau, kad 90. Gados jau es biju sākus dzīvot kā pieaudzis cilvēks, jau pēc vidusskolas. Es kaut kā ļoti labi to apzinājos, ka tā ir bijusi milzīga laime, milzīga vienreizēja iespēja piedzīvot tos laikus, tādus pasaules vēstures laika griežas un Latvijas. Jā. Tā kā es par to domāju visu laiku, līdz pat jā, 2000. Gadu beigās, ja es sāku. Tā kā šķetināt jau scenāriju pavadienus. Bet kādēļ tā izvēle nonāca līdz tam, ka veidot spēle filmu, nevis dokumentālo filmu par šai laika notikumiem? Jā, nu tā ir mana profesija. Es esmu mācījusies, es esmu studējis Pēterburgā, Kino institūtā, tieši spēle filmu režisors. Un, protams, strādājot savā profesijā, es esmu darījis dažādas darbiņas, ja reklāmas filmēs, arī dokumentālās filmas un dažādas pasūtījuma darbus. Un tā doma jau vienmēr ir bijusi, ka ir jāvirzās uz lielo filmu, uz spēle filmu, jo man ļoti patīk darbs ar aktieriem un arī materiālu izpēti un scenāriju veidošanu. Tā kā tas vienkārši tāda likumsakarīga virzīšanās. Loģiski salikās. Jā. Jā, Ilzi, jūs filmā attēlojat Ditu, kuras prototips ir cita reāla politiķa Sandra Kalniete. Vai gatavojoties tai lomai, nu jūs tikāties ar Sandru Kalnieti, nezinu, varbūt ar citiem viņas līdzgaitniekiem, nu tā teikt, lai nobriestu tā pa īstam tai lomai, vai kāds bija tas jūsu gatavošanās ceļš? Jā, mēs diemžēl ar Sandru nesatikāmies. Tāds mērķis mums bija vienbrīd, bet ar viņas grafiku to bija gandrīz neiespējami, diemžēl izdarīt. Es ļoti daudz lasīju, interesējos. Mani vecāki ir bijuši tuvu stāvoši šiem notikumiem, tāpēc es uzklausīju tādas dziļi personisku stāstus, atmiņas un pieredzes par šo laiku. Un galā tomēr mēģinājām arī no sevis likt iekšā daudz. Aktieriem tas droši vien ir tāds papildus izaicinājums attēlot cilvēku, kura prototips ir dzīves, aktīvs, vēl joprojām personāžu. Tas ir ārkārtīgi liels izaicinājums. Tas pirmkārt ir pagodinājums un ārkārtīgi arī liela atbildība. Tāpēc es gribētu uzsvērt, ka mēs šo darbu darījām ar lielu cieņu un pietāti. Tāpat laikā apzinoties to, ka viņi galā joprojām ir un arī toreiz bija dzīvi, jauni, elpojoši, kaislīgi cilvēki. Jā, es tieši gribēju jautāt, nu, kas varbūt ir vēl tie personāži, kurus mēs filmā redzēsim un cik daudz tur ir uzsvars tieši uz to viņu politisko dzīvi un cik daudz varbūt mēs ieraugam no visu tā pārējā? Jā, nu, man šķiet, ka tur ir tāda laba proporcija, kad ir tā politika un arī personīgais un pēc mediju seansa man cilvēki nāca klāt un teica, vai cik labi, ka nav par politiku tikai vien. Jā, kad ir arī tās visas cilvēcīgās lietas, kas protams, ir neatņemams no jebkura cilvēka dzīve, arī tas, kas publiski kaut ko dara. Tā kā, jā, nu tā vēsture un politika jau man ļoti interesē, jā, bet montāžā es tomēr saņēmos un tiešām daudz ko pamet ārā, lai tas tādā, kā saka, ieņem tādu pareizu proporciju un cilvēku skatītājiem nekļūt garlaicīgi. Nu, kas tad tur ir? Nu, tur ir Tautas fronte. Daži no Tautas frontes reālajiem darboņiem ir ieskicēti, arī vizuāli ieskicēti, tā kā būs atpazīstami. Es ceru, ka cilvēki, tie, kur atcerās, jūtīsies iepriecināti un tie atkal, kuri nezin un neatcerās, tiem būs iemesls pameklēt un painteresēties, kas tad ir šie cilvēki,
kur ir šo vērtīgo darbu izdarījuši. Un tad ir arī vēl tāda ļoti forša dzīvelīga līnija, kas ir mūsu literāti, tulkotāji, dzejnieki. Tā kā tur arī varēs sazīmēt dažu labu. Zināmu. Jā, es domāju, un es arī to ļoti ceru, ka šis dialogs skatītājiem ar filmu izveidosies tāds ļoti, kā saka, dzīves atpazīstams, ierosinošs. Un tā. Neatņemot varbūt to intrigu skatītājiem, tomēr nedaudz ieskicēt, kas ir tie izaicinājumi, ar ko Alīcijai galvenai varonai ir jāsaskars, veidojot politisko karjeru. Jā, nu tas pirmais jau noteikti tas, ka iesaistīšanās, tā ka, kā saka, problēmas noformulēšana, ja, ka tā galvenā doma, kāpēc tika aicināta Alīcija, nu jau tā kā saprotot, ka viņa ir tāda harizmātiska personība, tātad Tautas fronts saprata to, ka ir jāmēģina uzrunāt visas Latvijā dzīvojošās nācijas un jāmēģina gūt arī viņu atbalstu Tautas fronts idejām. Sākotnēji tas bija tātad kaut kādi grozījumi PSRS konstitūcijā, lai republikām būtu lielāka pašnoteikšanās līdz suverenitātes iegūšanai lielākai, un tad jau jā, ideja par neatkarību un brīvību. Un tas, jā, tikt galā ar kā Dainis Ivāns teica, ar to slāni, ko viņi sauc par vati, jā, kaut kā iepustināt viņos arī šo iekšējo brīvību. Ita bija viena no tām, kura veicināja šo Nacionālo biedrību asociāciju dibināšanos. Un Nacionālo biedrību kā tāda dibināšanos dažādās pilsētās. Ja mēs skatāmies tā laika hroniku, tad 88. Gada nogalē un 89. Gada sākumā dibinājās šīs ebreju kultūras biedrība, pēc tam arī 89. Gadā vēlāk arī slāvu kultūra biedrība. Ja? Tā kā tas bija tas milzīgais, lielais tas jautājums, ko viņi pacēla. Nu, un tad pēc tam jau nogurdinošs darbs. Liela slodze, viss tas gājiens uz augstākās padomes vēlēšanām 1990. Gada martā līdz 4. Maija balsojumam. Mm-hmm. Es zinu, Ilze, man šķiet, ka cilvēkiem skatoties arī filmas par vēsturiskiem notikumiem, vienmēr patīk vēl kaut kādas paralēles ar mūsdienām vai atrast kaut kādu vērtīgu domu graudu šodienai. Kā jums šķiet, kas varētu būt tas šajā filmā, nu, kas ir tas āķītis uz šodienu un kas varbūt liek padomāt vai novērtēt kaut ko citādāk? Es teiktu, ka šī tēma mums dod ārkārtīgi daudz šos āķīšus. Pirmkārt, es uzskatu, ka par šo laiku ir jārunā, ir jātais mākslas darbi, mums ir jāstāst tas mūsu jaunajai paaudzei, kā arī tas ir jāuztver kā tāds reverans šiem cilvēkiem, tai paaudzei, kas to izcīnīja. Un padomāt par to, vai mēs šodien būtu uz kaut ko tādu spējīgi, vai mēs būtu pietiekami drosmīgi, vai mēs būtu pietiekami atbildīgi, pietiekami godīgi un pietiekami stipri, lai to kaut ko tādu varētu pabeigt, pietiekami vienoti. Un prastu novērtēt to, kas mums ir, vai ne? Jā. Jā, paldies jums liels par šī rīta sarunu un tiešām, lai filmai daudz skatītāju. Paldies. Paldies.